Re, viss ēters ir te! Jau 4. Gadu pēc kārtas izdevniecība Mikrēk sadarbībā ar portālu Draugiem LV organizē tā saukto tautas dzejnieku konkursu Dzeja no sirds. Katru gadu konkursa patrons Guntars Trači izvēlas 3 labākos dzejoļus no aptuveni 1000 iesūtītajiem, kurus piedāvā kādam no Latvijas komponistiem dziesmu sarakstīšanai. Šogad dziesmu rakstīt un izpildīt uzņēmās grupas Kredo līderis Guntis Veits un dziesmas ieraksta un tika pieaicināta arī Dailes teātra aktrise Lelda Dreimane. Ar viņiem šobrīd esam sazinājušies. Labrīt! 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 Labrīt, Lelda un labrīt, Gunti! Iesākumā mums jājautā par COVID-19 izraisītajām izmaiņām jūsu abu dzīvē. Lelde, šobrīd tu esi Taizemē. Kā vīruss mainīs ir ikdienas dzīvi tur? Kādi ir tavi novērojumi? Ārpēc man ir tik ļoti jāatvainojās internetu vietā, jo es goda vārds dzirdēju tikai, kādi ir mani novērojumi. Bet es pieļauju, ka tas varēja būt jautājums par Taizemi, par drošības pasākumiem šeit. Jā, Lelde, tu pareizi saprati, kādi ir tavi novērojumi, kā šis vīruss ir skāris Taizemi. Ar vārdu sakot, Taizemi tas plosa, bet es šobrīd atrodos pilsētā ar nosaukumu Joaquin, un šeit ir šis saslimušo koeficients ir ļoti, ļoti minimāls, un es dzirdēju, ka Taizemes, nezinu, tā saukt, turīgākā iedzīvotāja daļa savus bērnus sūta tieši uz šeien, lai viņi šajā te vīrusa pandēmijas laikā pārdzīvot to brīdi tieši šeit, un tādēļ man ir pietiekami droši, un es varu teikt, ka ir šeit 90% iedzīvotājus sejām ir sejas maskas, respirātori. Un ik reiz, kad es ieeju, teiksim, lielveikalā, stāv policists ar lāzeru termometru, viņš pārbauda manu temperatūru, un ja man viss ir kārtībā, tikai tad es tieku ielaist lielveikalā, un visur ir roku dezinfekcijas līdzekļi, tādēļ šeit tiešām ļoti, ļoti tiek domāts par drošību un kārtību. Lelde, sakiet, lūdzu, kā senāk, kadēļ jūs iestrēgāt Taizemē, palikāt Taizemē, un cik ilgi jūs tur būsiet? Veika. Es iestrēgu Taizemē saistībā ar to, ka es lidoju savu krustāvu kāzām, un kad es atlidoju šeit, pēc pāris dienām Latvijā sākās karantīna, un Latvijā aizslēdz savus robežas, līdz ar ko es arī esmu iestrēguši šeit. Un es gaidu, kad es varēšu tikt mājās. Šodien 10. No rīta bija repatriācijas reise uz Latviju, bet šis lidojums maksā 1000 eiro, un tas ir, kaut kā jau, protams, šāda nauda var dabūt un uz sitienu un tā tālāk, bet viņš jau ir pilns, tādēļ es šoreiz esmu nokavējis. Es gaidu, kas būs tālāk. Jā, bet tagad par to muzikālo kopdarbu, ko abi jūs esat īstenojuši. Jau minējām konkursā šogad uzvarējis Solveigas Puķītes dzejolis Tu sen jau mani zini un tāpat dziesma. Gunti, kā izvērtās šī sadarbība? Nu, sadarbība izvērtās tā, kad pazvanīja Guntars Trači, teica Gunti, vajadzīgi ir dziesma. Es tev aizsūtīšu tekstu. Kā tā dziesma būtu vajadzīga, viņš saka, nu, principā jau, nu, kā vienmēr. Tur vienas dienas laikā kaut ko tur mēģināju noveidot. Nu, tas, kas sanācis. Jā, Lelde, tajāt esam pavisam divos vārdiņos. Kā jūs raksturot jūs kopsadarbību? Es to raksturotu kā ļoti vienkāršu, ātru un patīkamu sadarbību, jo mums nebija nekādu ilgu mēģinājumu procesu, kā teiksim teātrī, kad mēs mēģinām lūgst. Nē, mēs vienkārši satikāmies. Izmēģinājām, kā mūsu balsis saskan, sapratām, ka mums ļoti labi skan kopā un, principā, pāris stundu laikā ierakstījām šo skaņdarbu. Jā, paldies. Šajā brīdī mēs sakām Leldei, lai veselība, izturība Taizemē un lai laimīgs ceļš maju. Paldies, Lelde! Paldies, Lelde! Bet, Gunti, jā, tagad jautājums jums par šo sadarbību. Sadarbība veiksmīga. Par ko tas dziesmas vēstījums?
Nu, dziesmas vēstījums, nu, tas jau ir dzirdams ir tekstā, jā. Guntis, atvainojos, Gunti, mēs mazliet tagad saregulēsim to, kā jūs izskatāties mūsu raidījumā. Lūdzu, noņemiet pirkstu no telefona kameras. Jā. Jā, tagad esot labi. Ļoti patīkam dziesma. Man jau, kā jau teica, Gunders teica, lai es izvēlos no trīs dziesmiņām, un tā, kas man likās tāda, kas likās man vislipīgākā, to es arī paņēmu. Mazliet, protams, šo to piekuriģēju ar Gundaru atļauju, jā, un nu, tā grūti pateikt. Nu, vienkārši patīkams teksts, uz ko bija ļoti viegli arī rakstīt muziku. Nu, ko mēs varam, protams, daudz par to runāt, bet vislabāk ir, ja mēs to paklāsimies un saprotam, par ko ir runa. Gunti, liels paldies, lai mierīgs šis laiks, lai laba veselība, bet mēs jau to daļu arī klausamies dziesmu. Dziesmas pirmizrāde. Tu taču, tu sen jau mani zini, par maz man, ja vienkārši grib. Man vajag varavīksni, kas septiņās krāsās zīt. Man vajag debesu cīles, no tavām acīm dzert. Un nemierā bezgalības, ko septiņās krāsās tvērt. Man vajag tavas rokas, kā svārus pāris ir sekt. Un sirdī kā baravīksnei, likt septiņās krāsās dēļ. Man vajag tavas rokas, kā spārus pāri sev sekt. Un sirdī kā baravīksnei, likt septiņās krāsās dekt. Tu taču, tu sen jau mani zini, par maz man, ja vienkārši grib. Man vajag mīlestību, es varā vīksnes krāsās zīt. Man vajag tavas rokas, kā spārus pāri sev sekt. Un sirdī kā Dziesmas, tu sen jau mani zini, pirmatskaņojums rīta panorāmā.